Jau pēc brīža es jums pastāstīšu par projektdienām Kocēnos. Bet pirms došanās uz studiju nolēmu izdarīt kaut ko pavasarīgu ar saviem matiem. Tādēļ ieskrēju pie foršās frizierītes Zandas. Kocēnu sporta namo, salonā šokolāde. Pagaidi, es pielīmē. Tātad ieradušies esam un varam sākt. Nu lūk, es jums pastāstīšu par projektdienām Kocēnos un kas interesants tajās notika. Protams, sāksim ar pusdienām, jo tā kā ir galvenā dienas sastāvdēļ. Un šodien, projektdienu ietvaros, mēs palīdzējām tās pagatavot. 8. 9. klases meitenes palīdzēja pavārītēm pagatavot šīs dienas pusdienas. Vārīt, cept, griezt, mizot, klāt galdus un, protams, daudz ko citu. Pietiks sapņot par ēdienu. Sports. Tā ir veselība. Bija iespēja izmēģināt kaut ko jaunu. Ja nemaldos, to sauca bocijā? Jā, bocijo. Spēle, kas ietverta olimpiskajās spēlēs. Kā šo spēli spēlēt? Galvenais ir novietot savu bumbiņu vistuvāk baltajai bumbiņai. Bet par to laiku zēni varēja mēģināt uzkačāt savus musīšus. Haralds Bruņinieks pastāstīja, kā pareizi uzturēt sevi formā. Viņi sistemātiski skrēja uz vietas, cilāja kaut kādus dzelžus un vēl tēloja, ka tas ir grūti. Un ar izaugu pievelc klēt. Un tādēļ šeit jāatcerās arī, ka mēs jau to jāvē pavisam uz aizmuguri un izaugu. Kādas profesija katram no mums? Kas mēs jaunībā esam bijuši? Tagad mēs esam veci, mēs jau esam pensionēti, bet kas mēs bijām, kad mēs bijām jauni? Kosmonauts. Es? Ārsts. Laika. Ir viens komandās pokus. Ai, kaut man makti atkal izpūruši, atkal laikam no rīta piecēlos. Ne tā izkāp no gultas. Labi, ieš tālāk iepirkties. Bišķi ir līdzīgs ārēsmu laikam. Vai cik es skaista? Šī brāda. Tu nepareizo roku man rādi. Tu krisā bija kā viņa. Spagos man ir brunāšīgs pilās. Aiziet! Es jums atklāšu noslēpumu. Trešajā stāvā arī kaut kas garšīgi smaržoja. Lai gan būdami paši mazākie, pirmie un otrie pagatavoja debišķīgus keiksiņus. Un to viņiem izdarīt palīdzēja skolotāja Guna Biela. Meitenes dzīves galvenā sastāvdaļa. Aksesuāri. Auskariņi, krellītes, aprotes un brošiņas to visu meitenēm palīdzēja pagatavot smaidīgā skolotāja Lita Feldmana. Tagad dejas un mūzika. Straight from Romania.
Just wanna see your people living high. Yeah, make some peace a little before you die. Lift up the bone now, sit on the ground in town. When the sun goes down, down, down. I wanna see your people living high. Yeah, make some peace a little before you die. Lift up the bone now, sit on the ground in town. When the sun goes Vai jūs zināt, kā top multenīks? Šajās projekta dienās ar skolotājas Ievas Preimanas palīdzību bija iespēja izveidot pašiem savus multenīks. Un tad ir tas moments būs, kur tas kaķis liks ārā no loka. Liekam plāt, ik pa gabaliņiem liekam plāt to oranžo un dzeltenā. Cilvēks šausmās, viņam vajag šausmu izteiks, viņš ir šausmās. Un kad kurā brīdī kaķis liekas? Un kaķis vēl tagad liekas rekāda. Bez galvas. Viens zaļais cilvēciņš ielūzīs ledu. Kaču pustiņi dūlās. Labēm nāksies glābt. Vai jūs zināt, kas ir marmorēšana? Es to jums tuliņ pastāstīšu. Vispirms jums jādabū marmora gabals, un pēc tam ar cirvi tas jāsaskalda. Un šos gabaliņus pielīmē pie sienas. Cerams, ka es izstāstīju pareizi. Tagad paklausīsimies, ko par marmarēšanu stāstu skolotāja Dace Brizauska. Viņas perpentīni izšķīdina iekšā krāsu, un tad liek iekšā, redzi. Kā lai laukā, tā liek un vēl. Tā saucamā marmarēšana. Tā kā, un pēc tam to marmorēšanas darbiņus var izmantot Jūs noteikti pamanījāt, ka skolā notiek kaut kas noslēpumains. Un tas ir, skolotājs Ligitas Roziņas pavadībā notika standarta lidaparātu izmēģināšana. Bet pagrabā slēpeni tika izveidot bezpilota lidmašīnas prototips, kurš spēja lidot gan bez degvielas, gan bez elektrības.